Linda Vista. Jā, un starp citu mums ir bilde no tās izrādes, tā titula bilde. Mēs neatradām internetā lielāk, viņa ir tik maziņa. Nu, šo mani sievu nofotografēja manā virtuvē. Dienu iepriekš profesionāls operators nobildēja ar gaismām. Režisors pateica, ka tas īsti nedara. Šī ir uz mobilo, ar mobilo telefonu bildēta bilde, līdz ar to varbūt... Tur izmērs liels nemaz nevarētu būt. Es aizsūtīju šo bildi režisoram, viņš teica, brīnišķīgi. Tēva diena? Tēva diena, kas bija kaut kāda specifiska izdara? Nu, ģimenes grupā, WhatsApp ģimenes grupā... Rauc? Pateicības pilns čats un viss. Mēs jau kas mums tēviem tā kā sapelnīt un nest mājās viss. Nu, kaut kāda prieka, kas ir tēva prieka? Tēva prieka ir sports, kur tev laik pa laikam palaiž no ģimenes, vai ne? Un medības, bet nu, tas man nav. Man tikai sports. Tev ir divi prieki, no kuriem ir viens beigās palicis. Un tas ir saistīts ar brīdi, kad palaiž. Jā, te, ārpus teātra vispār. Vasaru es saprotu, ka ir kino laiks vismaz tavā. Jā. Tas ir tāds, tas ir visgrūtāk savienojamais, jo vasara ir tā kā, it kā man bija tāds piedzīvojums šovasar beigās, kad mans dēls man pajautāja, kas ir svarīgāk, darbs vai ģimene. Au. Es saku, no ģimene, protams. Un viņš saka, no kur tad tu esi? Tas bija tā kā ļoti mīļi, bet nu, es cik vien maksimāli ārpus darba, cik vien es varēju, es vienmēr biju kopā ar ģimeni, bet mēs nofilmējām vienu filmu pilnībā un vienu filmu, tādu trešdaļu nofilmējām satriecoši labi un man liekas, tā, ka būs labs kino mums. Bet kas ir galvenā atšķirība? Teātris un kino, nu, es iedomājos. Galvenā atšķirība bija... Jo es atceros mēģinājumos sākumā Alvis startēja ar to, ka Andriš, šis no kino, šis no kino, te kaut kas. Nē, tā nav nekāda atšķirība. Nē, tā galvenā atšķirība ir tā, ka ja tu nokavētu kino uz laukumu tās divas minūtes, tur neviens neuztrauktos. Un ja tu nospēlētu ar Dievu uz pusēm, tev pateikt, nospēlē vēlreiz. Jā. Nu, kā ir brīnišķīgs tas Al Pacino salīdzinājums, ka kino ir, ka tu eji pa virvi, bet virvi ir uz zemes. Teātris, ka tu eji pa virvi, kur ir gaisā. Tā ideja ir, ka varētu darīt kaut ko tādu, kur faktiski vispār nav jāstrādā. Man ir viens, tā nav mana ideja, bet tā ir satriecoša ideja par to, ka vajag nodibināt meteoroloģisko kantori. Jā. Kur tu vari pasūtīt laiku? Izvēlēties, kā piemēram, tu gribi. Nu, jā, piemēram, man bērniem ir vasarā dzimšanas diena. Es tur jūlijā tajā un tajā datumā es gribu, lai spīd saule. Tas maksā 400 eiro. Ja nav, atgriežam naudu atpakaļ. Ko? Dziesmu? Izbeidziet. Mums ar citu bija doma par to karaoke, baigi mēs ilgi domājām. Bet ņemot vērā, ka mēs tevi laicīgi nevarējām brīdināt un sadresēt uz to, tu man likās, ka es tu vienkārši brutāli iegāzīšu ar to, ka... Nā, neesmu dziedošais, es kaut tas galīgi nav mans lauciņš. Ko? Es dziedu gunu, tēju, tad viss. Un tas arī ir viss, un vairs es neko... Jā, un mans saraksts no tavai atšķirās tieši ar divām dziesmām. Jā. Jā, jo man nav nevienas. Dāmas kungi, Andris Keišs pie mums bija cilvēks. Paldies.